23. novembrī Vaboles vidusskola nosvinēja 100 gadu jubileju. Aicinot uz svinīgo pasākumu pagasta saieta namā, skolas absolventus, bijušos un esošos skolas darbiniekus, novada pašvaldības un kaimiņu pagastu vadību, vietējās draudzes prāvestus un citus viesus. Par skolas oficiālo dzimšanas dienas datumu tiek uzskatīts 1919. gada 20. novembris, kad jaunuzceltā skola tika iesvētīta. Atklājot pasākumu, skolas ilgadējā direktora Elita Skrupska uzsvēra, ka skolas atvēršanas fakts ir apbrīnas vērts, jo tolaik cilvēki bija ieticējuši jaunizveidotai valstī un savai dzimtajai vietai, ticot arī izglītības nākotnei Vabolē. Skola ir izdzīvojusi visus notikumus, kas norisinājušies šo 100 gadu laikā, gan Pirmo pasaules karu un Latvijas uzplaukumu, gan Otro pasaules karu, kad skolā tika ierīkots Vācu hospitālis, gan represijas un kolhoza laikus. Svinīgo pasākumu caurviet trīs galvenās tēmas – ticība, cerība un mīlestība. Tieši pateicoties šīm trim pamatvērtībām, skola spējusi iziet cauri visām grūtībām un sagaidīt savu simtgadi. Jubilējā skolu sveica Daugavpils novada domes vadība un kaimiņu pagasti. Tāpat laba vēlējumus teica kolēģi no citām Daugavpils novada mācību iestādēm. Man Aleksandrs iedos šo certifikātu, kurš nedēļa atpakaļ smagās pārunās ar skolas vadību un pagasta vadību, ar augšu ejošu soli tika izlolots. Jā. Bet gribētu tos novēlot gan kolektīvam vidusskolas un pateikt arī paldies vecākiem, ka bez kopējā darba nevar sasniegt tos rezultātus, kas ir sasniegti. Un šai mainīgajā un ātrajā ikdienā, lai tas deficīts, ko es katrai skolai varētu novēlēt, lai tas deficīts, ko varu nosaukt par bērnu deficītu, tiktu kaut kādā veidā bremzēts un viņš, teiksim, neatspoguļotos uz to, kas mums, teiksim, tai mainīgā pasaulē var sanākt. Šodien mēs pārliecinājums, ka Vabules skola ir laba skola. Kas ir laba skola? Labi skolotāji, izciļi absolventi. Vabules skola vienmēr strādāja labi skolotāji. Es neteikšu, ka viņi vienmēr bija paklausīgi. Nē, tā tas nav. Bet viss, kas ir jauns, viss, kas ir piedāvāts, kas nes rezultātu, vienmēr bija atbalstīts Vabules skola. Neviena dziesmu svētki nekad nebija, vai Vabules kolektīvi nepiedrītos. Vaboles vidusskola var lepoties ar saviem kolektīviem, kas uztur senās tautas tradīcijas un nes arī savas skolas vārdu plašajā pasaulē. Pasākuma viesiem koncertu sniedza skolas ansamblis, jauniešu deju kolektīvs Aisma, 3.-4. klašu deju kolektīvs Kukainīši un folkloras kopa Kanči. Es vēl gribētu pateikties visiem skolotājiem, gan bijušajiem, gan esošajiem, par jūsu sirds dāsnumu. Un novēlēt arī turpmāk saglabāt jūsu skolas garu, kas ir sirsnība, atsaucība un mīlestība. Un vēl vismaz 100 gadu uz priekšu. Mēs esam lepni ar to, ka mēs varam jūsu vārdu dzirdēt ne tikai savā novadā, Latvijā, Eiropā, bet Briselē ir viņš izskanējis. Atliek iekarot vēl visu pasauli. Un lai tās tradīcijas, ko jūs spējat saglabāt un veidot arī paši un viņas pilnveidot, lai izdodās jums viņas arī turpmāk realizēt vienalga kādi vēji būs uz kuro pusi, bet pilnveidojoties, augot, esot radošiem, izturēt tam visam stāvēt pāri un patiešām, lai jums pašiem ir gandarījums par to, ko jūs dariet jūs, ko dara jūsu absolventi, un lai jūsu skolai ilgs saules mūžs.
Jubilējas pasākumu apmeklēja daudzi skolas absolventi, viņu vidū arī Sirmgalvi, kas pieder pirmajai izlaiduma paaudzei. Viņi dalījās savās atmiņās par laiku, ko pavadījuši šajā skolā. Viens no viņiem, Juris Vanags, dāvāja savai skolai paša sarakstītu grāmatu dzimtajā pusē, kurā apkopoti stāsti par pļavu Vanagu ļaudīm. Šo vienu lietu. Mēs esam desmitais izlaidums Vabolē, kur šogad svinam 60 gadus kopš beigušu Vabolas vidusskolu un piedalāmies Vabolas 100 gadu vidusskolā. Varbūt tas ir manas stingrākās skolotājas Koktes, matematikas skolotājas nopelns, ka viņi ir atnājis tā pie cipariem pievērsties. Arī šovakar te daudz, kas izskanēja par cipariem. Un tāpēc, lai šo ciparus varētu apvienot kopā, es esmu saviltus vienā atmiņu apcerējumā, nu, daudz maz saistot kopā to visu ar dzimtu. Tāpēc es gribu atstāt šīs atmiņas skolai. Nu, ziniet, pirmā klasa nabadzīga bija darīša. I basam kājām viss bija. Skola labi daudz pirmā klasē bija. Pār 40. Zinu, garie soli bija. Pa 10 skolēniem bija viena sola. Tā tur bija. Tas bija tik sen, bet apmēram atceros, ka pa dubļainiem ceļiem. Tas bija 1956. gada 1. septembrī atnācu iestājās 9. klasē. Klasē bija kaut kur pāri 30 skolnieku, visi nepazīstami, izņemot no manas sāžas bija Jānis, kurš šeit blakus ir, ar kuru vēl uzturam sakaru šodien, pārējie visi bija sveši, bet ātri iejutos, jo es biju tāds, nu, kustīgs, ļoti maziņš, slimīgs, nu, un tā, un dzīvā aizgāja tālāk. Mācīties gribējās. Jubilējas pasākumā tika prezentēta grāmata ar nosaukumu Vabolas vidusskolai 100, kurā apkopoti spilgtākie notikumi skolas vēsturē un absolventu atmiņas. Šo grāmatu dāvanā saņēma ik viens pasākuma apmeklētājs. Skolas grāmata tapā pateicoties tiem materiāliem, kurus no apmēram 2 vai 3 mācību gadu laikā projektu nedēļas ietvaros savāca mūsu audzēkņi. Un tad mēs pagājušā gada decembrī pārlapojām visus materiālus vēsturiskos, kas mums bija skolā pieejami, un izrādās, ka tādu mums ir ļoti daudz. Atlasījām to, ko mēs vēlamies ielikt grāmatā, jo grāmata ir salīdzinoši koncentrēta un neļoti bieza, jo tam ir vajadzīgas finanses, lai izdodu biezas grāmatas, biezos vākos. Un tad nu, pie šiem materiāliem strādāja skolotāji, strādāja tad mazāka komanda, kas to darbiņu līdz galam novada. Skolas pirmā izlaiduma absolventi Anna Kudeiko dāvāja skolai pašas uzrakstītu grāmatu par skolas vēsturi, kurā dalās ar saviem atmiņu stāstiem par skolas laikiem. Pie skolas dārziņā dziedēja košas dāvijas, tik lielas kā tēva cepure. Sirsniņa strauju pukštēja turot rociņu tēva siltajā plaukstā, jo tā bija mana pirmā skolas diena. Izbrīnums aiz augsta utvēruma, viens liežu dzelzceļš, Rīga, Daugavpils, Abreni, bet lejā Vaboles ezers ar baltām ūdeņas roziem, un dzelmē nogrimušo burļu pili. 2017. Gadā vidusskolā veikta vērienīga rekonstrukcija, bet pagājušajā mācību gadā draudzīgā aicinājuma fonda reitingā, kurā izvērtēja vidusskolēnu sniegumu centralizētajos eksāmenos, Vabolas vidusskola kļuva par līderi lauku vidusskolu grupā. Izjūtas ir ļoti fantastiskas, jo īpaši šobrīd, kad pie mums ciemos ir bijuši tik daudzi absolventi. Tās sajūtas ir spēkāvots, kas dot spēku skolotājiem, skolas darbiniekiem, arī šī brīža skolēniem, tālāk dzīvot, tālāk cīnīties, iet uz jaunām uzvarām, panākumiem un vienkārši priecājoties dzīvot. Vēlam, lai atjaunotās skolas telpas skolotāju kolektīvam un skolniekiem kļūtu par iedvesmas avotu jauniem sasniegumiem un lai skola ar pārliecību iesoļotu 2. simtgadē un gūtu arvien jaunus panākumus.